Čau! Šodien ar jums atkal kopā būšu es, Brenda. Un šī video es vēlos jums parādīt savas drēbes. Par cik drēbju man ir daudz, tāpēc to vienā video nevarētu uzfilmēt. Bet tieši šī video es jums parādīšu savas mīļākās drēbes, neveiksmīgākos pirkumus un tam līdzīgi. Pirmais jautājums, uz kuru vēlos jums atbildēt, ir pati vecākā lieta manā garderobē. Tā arī ir šī brīnišķīgā tādas jaciņa. Viņa ir jau 3 gadus, jā. Viņa ir tik forša. Man ir līdzīga, bet es no šīs vienkārši nevaru šķirties, jo es nezinu kāpēc, bet vienkārši šī ir pati labākā, manuprāt. Kā jau redzat, roks man ir krietni pagīsu, bet man patīk vienkārši šanta. Viņas pacelt uz augšu, manuprāt, tā izstās gan stilīgi, gan arī nevaru pamanīt, kad man rokas ir pīsa. Un stiliņam es šeit piesprādusi šādu te sasprādīti nostrad vārļusu. Nākamais, ko es jums vēlos parādīt, ir jaunākās lietas manā garderobē. Tās ir šādas bezaķītes, ļoti krāsainas, stulptos toņos. Komplektā nāca 4, bet 2 jau ir netīrajā veļā. Pirklis HM-ā. Un maksāja 8 eiro. Ja vismaz manā garderobē ir paliekos toņos, tad vismaz zeķītes ir košas. Nākamā jaunākā lieta manā garderobē ir šāds te kardigans. Indigo zilā tonītī. Ļoti mīksts, patīkams materiāls. Pirku es viņu Titanikā, tas ir pretī autoostē. Lūk šāds. Par cik manas visas drēbes ir diezgan palākas un tumšos toņos, tāpēc vismaz uz pavasara gribējās kaut ko košāku. Nākamais ir pats dārgākais pirkums manā garderobē. Tā ir šāda te, Rivieras Lona firmas jaciņa. Ļoti mīksta, silta, es nezinu, košos toņos. Nākošās ir pašas lētākās lietas manā garderobē. Tās ir divas, bet pilnīgi vienādas blūzītes. Viena tātad ir spilgti oranža, un otra tāda indigo zila. Manuprāt, viņas ir ļoti pašas, tāpēc, ka viņas var vilkt gan uz svētkiem, gan arī vienkārši ikdienā kaut kur izejot. Pieņemsim šo te oranžīko. Es vilku uz māsītas izlaidumu un iztījās arī ļoti forši. Abas ir Tamiju firmas, es nežinu, kas nākāju par firmu, jo es zinu, tad rakstu komentārus. Un šādas te plātas un arī plānas. Lūk šādi viņa iztāda manis. Kā ir redzis, ļoti gaisīga plāniņa. Ļoti forši vasarā. Pirku abas vintāžu veikaliņā un jūs nenaucēsiet pa 75 centi katru. Es teiksim, nekaunos atzīt to, ka dažas lietas no manas garderobas ir iegādātas vintāžu veikaliņā. Tāpēc, kad teiksim, man piemēram nepatīk, piemēram, es būšu HM-ā nopirkus kādu lietu, tā būs katram otrajam, vienkārši būs katram otrajam. Vintāžu veikaliņā pirktas lietas ir tikai man. Varbūt kādam vēl būs šāda lieta, bet mēs būsim individuāli. Tagad jums parādīšu pašas veiksmīgākās lietas manā garderobē. Tās ir bikses. Šādas te ir Rivieras Lona firmas bikses. Melnas, piegļošas. Vispār man ar biksēm ļoti lielas problēmas, jo man ir ļoti grūti atrast tādas bikses, kas man derētu un kas man patiktu. Vizuāli viņas izstās kā atzabikses, bet tā, protams, nav. Viņas tāda spīdīga materiāla. Un tās, kas šobrīd mugurā, šāds test red vārījus ir bikses. Melnas arī piebļošas. Ar vienu caurumu celītī. Mums ar citu ļoti mīrišu, man arī ir šis te džemperīts. Jā, ar Mickey Mouse-īti. Manuprāt, ļoti stilīgi forši izstās. Tad ir šāds te, bež,
plats, ļoti mīksts, foršs čemperīs. Es nezinu, es par tādu sapņot varēju. Es viņu vilku vienalga, lai kur es iet uz skolu, uz slimnīcu, uz kafēnīcām, visur vienkārši. Viņš tik patīkams, mīksts. Maks un Spencer firmas. Šādi viņš izstās mugurā. Es nezinu, man liekas, viņš tik foršs un stilīgi izskatās. Tāpēc maksāja viņš arī padārgi, bet tas nekās man viņš ļoti patīk. Es nezinu, man liekas, šis ir mans sapņu džemperis. Kā jau pamanījāt, ka man patīk visiem džemperiem, visam locīt rokas. Nē, ne locīt, bet vienkārši uzraukt uz augstu. Tas, manuprāt, izstās ļoti stilīgi forši. Tagad es jums parādīšu savus, manuprāt, neveiksmīgākos pirkumus. Tātad, kā jau nopratāt, tās būs visādas galvas rotas. Es nezinu, kāpēc man nekas nepatīk tāds. Šo stīpiņu vienkārši mamma pierunāja, lai es nopērku. Viņa teica, ka izstās ļoti forši, bet es nejūtu sārti, kad man ir uzliktas cepures vai stīpiņas vai kaut kas tam līdzīgs. Šī ir New York cepurīte, uzraksts New York. Pirkojas Madonā kaut kādā veikliņā, tiešām es nezinu kādā. Un, protams, Nikita viņa ļoti nepatīk, tāpēc, ka, protams, ir New Yorka. Bet, nu jā, man arī īsti viņa nepatīk, tāpēc arī tas ir pie neveiksmīgajiem pirkumiem. No priekš jums viņu noteikti nerādīšu, jo man vispār nepatīk kā kepka, kas izstās uz manas. Ceru, ka komentāros nebūs uzrakstīts, ka šī cepura galīgi nepiestāv. Es zinu, bet parādīt jums viņu man vajadzēja. Otrā cepura ir šāda te maisa veida. Pelēka, rezerva tā pirktā. Māmiņa nepiestāv. Varbūt šī cepurai man arī nepatīk tas, ka viņa man krīt. Nos no galvas slīt krīt, tāpēc es nejūtu uz ērtu un man viņa nepatīk. Un tātad trešā ir šī te ziedu stīpiņa. Es nenoliedzu to, ka viņa ir skaista, bet vienkārši es pati viņā nejūtos ērti. Man nepatīk, jo tas nav mans stils. Es tur citu pat nezinu, kā viņa jāliek. Tagad es tiešām sapratu, ka galvas rotas visādas ir man neveiksmīgākais pirkums. Ar apģērbu vēl, ja man viņš sākumā nepatīk, es atradīšu, kā viņu sakombinēt un uzvilkšu, bet ar galvas rotām nevaru uz tās uzlikt, ja man nepatīk. Pēdējais mani mīļākie apģērbi. Pirmā ir šāda te brūna pieguļoša maiciņa. Laikam man arī viņā tieši patīk tas, ka viņa ir pieguļoša un, manuprāt, skaisti izskatās. Tad vēl no ļoti mīļām lietām ir šāda te aksesuāru firmas šalīte. Ļoti silta, ļoti mīksta, ļoti patīkama. Man jau patīk tas, ka, piemēram, skolā, ja ir augsti, jo parasti skolā ir augstas telpas, tad viņu var uzlikt un būs silti. Un šo šalīti, starp citu, ir ļoti forši vilkt virs kurtkā. Tad ir, protams, siltāk un izstās arī stilīgi. Viens no maniem mīļākajiem apģērbu salikumiem ir šis te. Tavi pirks tad Varuso, gan džemperīte, gan arī bikses. Bikses ir 32. izmēra, tādas saplēstas. Un tā kā ļoti mīkstas, nav gluži samts, bet kaut kas līdzīgs samtam. Kā jau redzat, visas manas bikses ir iespīlētas. Šis ir, es izmēru džemperīts, pirkts no jaunās kolekcijas. Man ļoti patīk, ka džemperis ieliek šeit priekšā biksēs, jo tad viss tās kājas garākas. Tātad šis bija pirmais outfits mans, vai arī apģērbs. Šis ir otrais apģērba veids, tātad
kardigāns, maiciņa un džinsi ir no Svetvāriesa. Un šīs skrēlītes ir no Līta. Kardigāns ir ļoti silts, mīksts, patīkams. Un šis ir trešais apģērba veids. Tātad atkal šeit Stradivarius ar džinsi melniem. Un šis te ir Titanikā pieraksts džemperīts. Tātad jūrnieku stilā, zils ar baltām strīpām. Plats, kā jau būtu, protams. Un starp citu vēlos jās iepazīstāt ar manu sunīti Pipariņu. Ir manas Pipariņu. Mīķi maziņš. Tāpēc arī viņam ir tāds vārds Pipariņš. Esmu jums parādījusi dažus no saviem mīļākajiem apģērbiem. Un rakstu komentāros, kurš jums patika. Tad pirmais, otrais vai trešais. Un cerams, ka vispār jums patika šis video kopumā. Cerams, ka jums bija interesanti. Paldies, ka jūs man sekojat. Esmu ļoti priecīga par katru jauno sekotāju. Un līdz nākamajai reizei, nākošajā video. Atā!